Pēc otrā pasaules kara 1945. gada maijā Zviedrijā nonāca apmēram 3000 karavīru, kas bija karojuši Vācijas militārajās vienībās. Tostarp arī 147 latviešu leģionāri. Padomju Savienība pieprasīja, lai Zviedrija izdot karavīrus. Rādot attēlus no virtuālās izstādes, vēsturnieks Jānis Tomaševskis saka, pēc kara likumiem Zviedrijai tas bija jādara. Sabiedrotie bija vienojušies izdot karavīrus valstī, pret kuru viņi bija karojuši. Zviedru valdība absolūti neņēma vērā, ka tur bija arī šie baltiešu karavīri, kuri bija, nu, lielākā daļa no viņiem bija piespiedu kārtā mobilizēti, ka viņu valstis bija padomju okupētas 1940. Gadā. Un viņi faktiski visu šos karavīrus izdeva, neiedziļinoties šo karavīru sastāvā. Karavīri līdz pēdējiem brīdiem cerēja, ka viņiem ļaus palikt un sākt civilu dzīvi rietumos. Internētie šo Zviedrijas valdības lēmumu uzņēma ar lielu vilšanos, un faktiski viņi nonāca, teiksim, lielā depresijā, jo faktiski viss, uz ko viņi bija cerējuši, pēkšņi vienā dienā sagruva. Bijušo leģionāru neziņa, ko darīt, ātri pārrauga vēlmē cīnīties. Uzsāka badastreiku, tā badošanās ilga vairākas dienas. No badošanās un neēšanas viņiem, protams, sākās veselības problēmas. Daļa no karavīriem reaģēja vēl asāk, viņi mēģināja padarīt savu galu. Virtuālajā izstādē vienkopus dokumenti, fotogrāfijas un leģionāru vēstules, ko viņi sūtīja radiniekiem no Zviedrijas. Lūdzu, aizdodiet maķinīt naudas, ātri, mūs izdot krieviem. Pasīva pretestība sākas. Bada streiks. Daudz nebēdājieties. Uldis Bērs. Zviedrijā notika protesta akcijas pret baltiešu karavīru izdošanu. Tomēr tas nelīdzēja. 1946. gada 25. janvārī Zviedrijas valdība izdeva PSRS 146 karavīrus, ieskaitot 130 latviešus. Bijušos leģionārus nosūtīja uz darba nometnēm. Daudzus padomju vara arestēja un sodīja ar 10 līdz 25 gadiem gulaga nometnēs. Pēc tam, kad Latvija atguva neatkarību, Zviedrijas amatpersonas atvainojās leģionāriem, atzīstot, ka lēmums izdot karavīrus bijis pārsteidzīgs un nepareizs. Judita Čunka, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.